Barikādas nebija tikai tāda krāvuma uz ielām. Tā bija drošība, aizsardzība. Tas bija traucēklis iespējamam uzbrucējām. Jebkura vieta, ko ieskāpa barikādas, vai tā bija baznīca, vai tās bija valsts iestādes, kas tobrīd veidojās arī par Latvijas iestādēm, vai tās bija kādas citas vietas, radio, televīzija, un es kļuvu par neatkarīgās Latvijas mazām saliņām. Un mēs visi kopā tās sargājām. Laiks nav pagājis, un neatkarību nevar iegūt tikai vienreiz un apmierināt aiziet mājās. Neatkarību mums jānostiprina ik dienas. Par to lielo darbu, ko jūs darījāt atmodas laikā, un ko šobrīd daudzi no jums ar vārdu spēku dara arī šodien.